Vai šajā laikā, kad mediķiem ir pielikums 40 eiro apmērā, ir adekvāti uzreiz tik strauji kāpināt par 700-600 eiro komisiju vadītāju un ministru algas? Nu, jāsaka, ka es tā laikā biju Ķīnā un mani tas, es veselu nedēļu nebiju Latvijā. Ja atklāt, tad es nezināju, ka būs tāds pieaugums. Tur bija runāts par, faktiski nebija, tad, kad es vēl biju Latvijā, nebija runāts par pieaugumu, bet tur bija par citām lietām. Ne, nu, ko tas liecina? Tas arī liecina, ka skaidrs, ka algas bija jāpaukstina. Skaidrs arī, ka liela daļa, es domāju, sabiedrība saprot to.